Viņa vārda aptrūkās. Da viņi kaut kādi, bļai, internetu varoņi, kur tagad te, bļai, diršās kā kropļi. Lālos, tā pelīte aizsirās, viņš grauz pelīte un tā vienai parlo. Viens jau atsprāv. Tas vispār ir, bļai, dračina. Tas aizsirās ap pimp! Negaršo tā mazliet, viņa tā piegarš, bet es tādu baltu tādu, tādu. Ā, tu, bļai, zini, kā garšo, vai ne? Nē, es tev tikai jautāju, vai negaršo? Nu, es neesmu, bļai, garšos, piedod. Evo, jā? Vai ne? Pēc kaut kāds, bļai, izpist, dirsā, bļai, veicēns, nahoj. Futbols, tās izpār, tad nezinu, bļai, lai izgrīd. Evo, izman, harizman. Kas tev zina na haļa? Kas ir na haļa? Nē, ima četri mīļogri! Mums nav četritais spēlētājs. Nu tik visu redzētis no kontā, bet dzīvē būt. Ko? O, jā, reku, viņi kaušas jau uzmanās, jau pagam uzbrauks uz cestu. O, bļe, reku, bļe, viņi dā labi nejokojas, bļe, viņam pišķiks mājā ir. Pfff, ai, jā, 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 labi, ne? Jūs pat nezin, kur mēs dzīvo. O, ne, mēs izcīga. Davai viņi bra... O, vēl, aiz, i dirsā, jums i dirsā več. Davai, brauc, surpēl. Kā jā? A, jā. Jā, no. Bļa, jums smadzeni ielos. Piepisību kropu. Neko nespēlē, tu kropu nevaru mēs. Mēs tam esam. Aizpismot futbols, tāblē. Aizveriet. Kas te vēlēk pa mazo bērcu? Mums brauktu šau ar bišķikiem. Bērēt, kas man šaunē, ilūdu lejā, man ir bailais. Tak bērģi uz kropļu! Ev, jūs kropļu! Tagad, ka vēl skuš! Ev, tu bļaģi buvāb un tu bļaģi sarkanais izpīstais maukur un tu lūs visās atsevišķi! Es jūs visus tur mažāk domā! Lēju, klētas jomā! Es bišķi nevajag iesi tik traki! Labi, visi taisnējām. Kas? Kas viņš atvienu? Nahuj viņš. Tevi man jāne draugi. Pisam CV viņš izdrāst.